Uz dažām stundām šodien bērnu slimnīcas pagalmā varēs sastapt vienu no Berlīnas lāču saimes krāsainajiem ķepēņiem, kuras 149 kolēģi pošas uz Rīgu un no 12. jūlija 6 nedēļas būs sastopami Doma laukumā. Piemēram, šo 2-metrīgo lāci, kas pastāvīgi mīt Āgenskalna ģimnāzijā un uz kura vētara redzamas mazirbes ainavas, 2002. Gadā apgleznojis mākslinieks Aleksejs Noumovs, un kopš tā laika viņš savu darbu redzējis tik vienu reizi. Es priecējos, ka krāsas tikpat spilgtas un neviens nav neko uzkrāsojis pa virsu. Un prieks, ka viņš te stāv uz stūra, kad bērni nāk un tad viņi pieskrienis, kad gāja bija kādi 5 bērni apķērušies. Nu, tas bija tā ļoti sirsnīgi tā un forši, ja tas tādā ziņā krāsa patīk. Berlīnas lāči, kas pārstāv apvienoto nāciju valstis un simbolizē mieru un saprašanos starp tautām, kopš 2002. Gada sabijuši visos pasaules kontinentos. Miera vēstneši viesojušies Kubā, Japānā un pat Ziemeļkorejā, un to pirmā vizīte Baltijā ir Vācijas vēstniecības dāvana Latvijai 100 gadē. Dzimšanas dienā parasti tiek dāvinātas dāvanas, taču, ja tā ir liela un apaļa jubileja, tad saņem īpašu dāvanu. Mēs ilgi domājam, kas tas varētu būt. Un tad nonācām pie šīs idejas, jo tos var apmeklēt bez maksas dienu un nakti, un nav domāts šaurai grupai. Projektam ir arī labdarības mērķis. Kopā ar bērnu slimnīcas fondu šādā veidā tiks vākti ziedojumi, lai palīdzētu slimiem bērniem, kuru ārstēšanu valsts neapmaksā. Fonda ieskatā tā ir arī iespēja kārtējo reizi izgaismot šo problēmu, kuras risināšana pagaidām gūstas uz sabiedrības līdzjūtību. Bērnu slimnīcas fonda pagājušā gada pieredze rāda, ka mēs izlietojām šim mērķim gandrīz 500 000 eiro. Tas nozīmē, ka šī vajadzība ir ļoti liela. Tās ir gan onkoloģiskas saslimšanas, tās ir smagas alerģijas, tās ir kardioloģiskas problēmas bērniem. Taču ar šo labdarības izstādi Vācijas dāvanu saraksts Latvijas 100 gadē nebeidzas. Pēc Marisa Jansona un Bavārijas radio simfoniskā orķestra koncerta maijā mūs gaida vēl vairākas muzikālas satikšanās. Rudenī ar 2 koncertiem Rīgā un vienu Liepājā viesosies Leipcikas Gewandhaus orķestris ar tā jauno diriģentu Nelsonu un solistu Kristīni Opolais. Tāpat 28. septembrī gaidāms Berlīnes Koncerthaus orķestra koncerts kopā ar ērģelnieci Ivetu Apkalnu. Zāne Brikmane, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.